Es arī pāriešu uz to. Būtu gatavs kandidēt, ja tiešām laikā X dienā X šī partija kļūst par partiju. Pagaidām tiešām nav tāda mērķa. Mēs esam, šobrīd mēs esam savākšies kā producenti, kā organizētāji, kā iedvesmotāji, principā, un kā piemēra to, ko Viesturs arī visu pastāstīja. Nav mērķi kļūt par politiķi. Es tiešām vienkārši praktiski neko par to nezinu. Toties, mēs esam veikuši kaut kāds projekts, tie ir pilnīgi cita līmeņa, citā virzienā, bet jebkurā gadījumā tas ir darbs ar cilvēkiem. Un tie vienmēr bijuši cilvēki, kas tic tā idejai, un šajā gadījumā mums arī ir ideja, mums ir vīzija, mums ir šī kopējā vērtība, kas ir intelektuālais altruisms, un uz tā bāzi mēs arī vāksim tos cilvēkus, kas būs profesionāli. Un cik šobrīd ir savākts? Ir kāds skaitlis? Ir kāds skaitlis, jā. Bet mēs neteiksim šobrīd. Mēs turpinām to darīt, un tikko kā tas būs, tas viss lēnām palēnām notiek, mēs uzreiz ziņosim. Šobrīd sāksies aizkadra darbi, pareizāk turpināsies. Tad jūs cerat, tie, kas pievienosies, tie būs gatavi iet politikā. Tāda ir tā doma? Principā, jā, tāda ir tā doma. Tie, kas pievienosies, tie arī būs tie profesionāļi. Jā, par mums arī ik pa laikam šobrīd nāca tādas reakcijas, ar ko nācās saskarties arī no līdzcilvēkiem. Kādā sakarā? Jūs neko tur nezināt. Jā, mēs tur neko nezinām. Tāpēc mēs vācam cilvēkus, kas zina. Vai jūsuprāt, jūs nevarētu sekmīgāk iedvesmot ar mūziku, nevis dibinot organizāciju, par ko jūs paši atzīstaties, ka jūs neesat speciālisti šajā jomā, un kas vēl iespējams varbūt liek pavīpsināt, ņemot vērā partijas, topošās partijas nosaukumu? Jā, pavīpsināt principā var par jebko. Es jums došu iemeslu vēl pavīpsināt. Es nemāku spēlēt nevienu mūzikas instrumentu, man ir praktiski nav muzikālās dzirdes. Un Viesturs ir vadījis ļoti daudz raidījumus, gan veidojis, gan vadījis. Viņam nav nekādu zināšanu principā izglītības tajā jomā. Un Aivars Čivžēls ir viens no labākajiem Latvijas klipu veidotājiem. Viņam nav izglītības tajā jomā. Tā ir vienkārši pieredze. Mēs esam gājuši, mācījušies procesā, apguvuši to un darījuši. Un es turpinu būt mūziķis. Respektīvi, mūzika ir mana pamatnodarbošanās. Šai lietā kaut kam ir jābūt, bet vai būs? Būs. Mēs katrā ziņā ticam, ka būs. Tie, kas ticēs, mums palīdzēs, tie, kas neticēs, tie mūs nostiprinās vienkārši. Šķēlēm savulāk bija tāda vīzija, ka viņš to uztvēra, ka viņam tāds projekts kā partija vai valsts vadīšana kā uzņēmuma. Tad jums tā kā šovs, TV šovs vai kaut kā projekts? Tas viss. Es domāju, ka tas... Šajā posmā tā ir projekta veidošana, bet vairāk vai mazāk tā ir mūsu apņemšanās, tā ir mūsu ticība.